Eiropas Savienības fondu plānošanas periodā 2014–2020. Gadam paredzēta līdzekļa uzņēmējdarbības attīstībai Jēkabpils pilsētai pieejamais finansējums šobrīd paredzēts aptuveni 11,8 miljonu eiro apmērā, bet tas, cik daudz no šī finansējuma reāli tiks piešķirts, atkarīgs no uzņēmējdarbības rezultatīvajiem rādītājiem konkrētajā teritorijā. Noteikumi ir tādi, kad arī ne tikai fondi gulda un pašvaldība gulda, bet arī uzņēmējiem pašiem ir jāgulda. Vai nu viņiem ir jārada jaunas darba vietas, kas naudas izteiksmē ir 41 tūkstoši eiro viena radīta jauna darba vieta, vai arī pretī ieguldītam Eiropas naudām savus līdzfinansējumus. Tas var būt gan iekārtās, gan daudz kur citur. Lai varētu pretendēt uz Eiropas finansējumu, Jēkabpils pilsētas pašvaldība jau pagājušā gada nogalē sāka uzrunāt vietējos uzņēmējus, aicinot izteikt savas vajadzības un piedāvājumus. Novembrī bija tas aicinājums, diemžēl tā atsaucība nebija liela, atsaucās tikai pāris uzņēmēji. Tad mēs nolēmām ejot laikam uz priekšu, tādas kā divas konkrētas vietas, kur pašvaldība redz, kur uzņēmējiem teiksim, palīdzēt, reizē sakārtojot arī pašvaldības kopēju infrastruktūru, tas ir Zīlānielas rajons, kur ir daudz ražojošu uzņēmumu, un Pasta iela, kur ir gan daudz uzņēmumu, nu, protams, viņi ir stipri mazāki. Pagājušo nedēļu šo divu rajonu uzņēmēji tika aicināti uz tikšanos ar pašvaldības pārstāvjiem. Apmeklēja gandrīz visi uzaicinātie Zīlānielas uzņēmēji, un runa bija tāda, ka nedēļu laika uzņēmēji domās, ko viņi, kā viņi vēlas. Šodien notika nākamā tikšanās, bet uz to diemžēl ieradās tikai viens uzņēmējs, zemnieku saimniecības avotiņa pārstāvis Aivars Katins. Viņa uzņēmums nodarbojas ar sabiedrisko ēdināšanu un mazumtirsniecību, pieder divas kafejnīcas, ēdnīca un četri veikali. Vēlme ir uzlabot infrastruktūru pie kafejnīcas Ūsiņš. Vēlētos sakārtot esošu infrastruktūru, kas ir no padomju laika mantota un manā skatījumā nepareizi izveidota, jo viņa ir Kā to pareizi būtu pateikt, rajons, mikrorajons, Ķeģelielas ir atrodas kā kalna paaugstinājumā un tieši mūsu uzņēmums, kas ir ēdnīca, viņa atrodas zemākajā tajā vietā un uzbūvēts ceļš, kas ir augstāks par mūsu uzņēmumu un sakarā to viņš atrodas kā bedrē un notiek ūdeņi, kas sakrājas rajonā, teikt mūsu, kā teikt, īpašumā. Lai izdotos uzlabot infrastruktūru, uzņēmējs gatavs ieguldīt arī savus līdzekļus, kā arī palielināt darba vietu skaitu. Tāpat gatavību attīstīties ieguldot savus līdzekļus ir izteikuši vēl divi uzņēmumi – SIA KRV un SIA Jēkabpils mežrūpniecība, kas iecerējusi ļoti apjomīgu projektu – būvēt lielu ražošanas objektu un radīt līdz pat 120 jaunām darba vietām. Pārējie Zīlānu ielas mikrorajona uzņēmēji nav pauduši interesi sadarboties. Šodien mēs redzējām, ka tā atsaucība no viņu puses nav liela, līdz ar to, nu, visdrīzāk, ka tad uzņēmējiem īpaši tuvējos gados stipri attīstīties uzņēmēji negrib. Tā var spriest pēc tā, vai arī pabijās no tiem iespējamiem nodrošinājumiem, kas viņiem ir jāgalvo uz priekšu, tātad darba vietas vai savas finansējums. Jēkabpils pilsētas pašvaldības priekšsēdētāja vietnieks tautsaimniecības jautājumos Aivars Krabs uzsver, ka iespēja sadarboties Eiropas līdzekļu iegūšanai ir jebkuram Jēkabpils uzņēmējam, neatkarīgi no tā atrašanās vietas pilsētā, bet ir jāpasteidzas, jo laiks izstrādāt projekta pieteikumu ir tikai līdz nākamās nedēļas vidum. Tādēļ ik viens Jēkabpils uzņēmējs, kurš vēlas attīstīt savu darbību un infrastruktūru un ir gatavs ieguldīt arī savus līdzekļus, aicināts tuvākās nedēļas laikā ar konkrētiem priekšlikumiem vērsties Jēkabpils pilsētā. Pašvaldībā. Sandra Pegļkāne, Jāzaps Brēncis, Vidustaugavas televīzija.